Draugi un draudzenes, biedri un biedrenes, kungi un kundzenes, to pēdējos domāju Jēkabielē, jo kakla kungi ir citur. Es šeit ir draugi un draudzenes. Kas vieno šos cilvēks, kas šeit atnāca? Kopēja traģēdija, kopēja bēda. Arī man, viens no maniem tuviem draugiem, Andris Meija. Pensionārs. Nebija tik vecs. Plus mīnus tā kā es bišķiņ pāri sēžu. Spēka un veselības iemiesojums. Bet es ņem teicu, Anģa nevakcinējies. Tu taču zini, kur ir siers peļu slazdā. Nu, Eģu, zinu. Un ja tev viņš vēl ir uzspiests, nu tad saprot, Eģu, bet manu, es taču nevaru iepirkties skajā. Man uz pensiju pietiek uz tirgu. A tirgu man nelaiž. Tur man mamītes atlaidi dod. Es biju spiests. Satiku pēc nedēļas. Puķe tev bija taisnība. Visi gemeroji izlīd ārā. Es taču velosipēdi vēl nesen brauc. Viņam atrakstīt. Noglabāja Anju. Tāpēc esmu šeit. Jo tas ir tikai sākums, dāmas un kungi, biedri un biedrenes. Turamies. Un attiecībā par aizturētajiem uzskatu pareizi, nepareizi policija darīja, vajadzēja, nevajadzēja aizturēt. Es domāju, kāpēc tādi cilvēki? Viņi kalpo tiem, kam viņi kalpo. Viņi atstrādā savas algas. Pirms 30 gadiem šeit, lai man nesauc pie tiesas sola, nesaukšu vārdā, uzvārdā. Dziedāja dziesmiņu, ko es pārfrāzējuši tagad. Palīdzi Dievs, iztriekt latviešu tautu, iztriekt to ārā no Daugavas krastiem, iztriekt to ārā. Viņai viss sanāca, viņi ir saimā. A kāpēc viņai dziedāt svešu dziesmu? Jo par to labi maksā un ir garantēta laba pensija. A mūs vienkārši izmantoja un izmeta. Es ar sarkazmu uzrakstīju, ko es tagad atkārtošu. Mēs 91. Gadā pielietojam latviešu slepeno akustisko pretanku ieroci. Dziedāšanu sadodētos rokās. Pat taču latviešu Nokia, kā var iztriekt tankus, kuri šeit iekšā nevis kaut kur aizrobežu. Protams, viņi momentāli muka bēgt. Tikai priekš tam, lai tur apgrieztos un uzlūnāt atkal. Viņi nevar sarunāt nekādīgi par mieru. Ir jākaro. Bet brīnumainā kārtā viņi sarunā copy-paste par maskām, par covid-testiem, par vakcinēšanu. Viss notiek sinkroni, brīnumainā kārtā. Varbūt es dumšu, jeb kaut ko nesaprotu. Rakstiet komentārus.